Bet tagad par to, kas šodien, par to, kas šodien, jā. Ieskatā, jā, tad plašāk. Sāksim ar tiem nokrišņiem, kā izskatīsies nokrišņu karta šodien, jo tās krāsas ļoti, ļoti, ļoti spilgtas. Tātad Latvijas centrālajā un austrumu daļā veidosies negaisa mākoņi, kas lokāli atnesīs ļoti stipras lietusgāzes lūk Zemgalē, Rīgas apkārtnē, pēc tam arī Vidzemē. Un jārēķinās, ka īpaši pilsētās, kur uznāks šie negaisa mākoņi, ielas varbūt ūdenī itin ātri. Un gaisa temperatūra pēcpusdienā Kurzemē sasniegs 18-19 grādus, Kurzemes vidienē 21-22 grādi. Tveicīgākais laiks šodien būs Zemgalē, Rīgas apkārtnē. Kārtnē 24-25 vietām līdz 26 grādiem un apvienojumā ar augsto gaisa mitrumu laiks tiešām būs sutīgs austrumos ap 20-23 grādiem. Rīgā arī šobrīd spīd saule, bet naktī bija negaiss un arī dienas gaitā pa kādam negaiss mākonim var būt un līdz ar to iespējams arī stipras lietus. Gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 23-24 grādiem, jo šobrīd ir silts, galvaspilsētā 18 grādi. Rīt laikapstākļi vēl diezgan līdzīgi, valsts centrālajā un austrumdaļā vietām uznāks lietus un pērkona negaiss, bet laiks kopumā itin saulains un arī vējš vēl saglabāsies pārsvarā lēns, naktī temperatūra 10-16 grādi, savukārt rīt pēcpusdienā 20-25 grādi, Kurzemes piekrastē vēsāks ap 18 grādiem, savukārt trešdien, tātad sāksies izmaiņas laikapstākļos brāzmaiņas, dienvidrietumu vējš visā Latvijā, lietus, pērkona negaiss, daudz viet līs stipri un gaisa temperatūra naktī 12-16 grādi, bet trešdienas pēcpusdienā lielākajā valsts daļā tikai 15-20 grādi, dienvidu austrumos Latgalē vēl pirms lietus mākoņu un augstās atmosfēras fronts ierašanās temperatūra dienas vidū paspējas pakāpties līdz 25 grādiem, bet pēcpusdienā arī tur kļūs vēsāks. Un nedēļas otrajā pusē tad laiks būs gan sausāks, gan saulaināks, bet ceturtdien un piektdien vēl pavēs, un tad uz Jāņu brīvdienām arī temperatūra kāps uz augšu.